Aizvadītā vēlēšana nakti bija visai skarbs pārbaudījums politiķu nerviem. Gandrīz 4 stundu garumā bija zināmi tikai tā sauktie exit poll rezultāti, kas iegūti aptaujājot vēlētājus pie iecirkņiem pēc nobalsošanas. Visi trīs exit polli rādīja, ka pirmā ir vienotība, kas tikmēr jau sāka izbaudīt uzvaras garšu. Bet saskaņa drūmā noskaņā tikmēr apcerēja, ka pēc palikuši tikai trešie. Ap pusnakti viss mainījās, kad sāka pienākt īstie rezultāti, un saskaņa sāka jau runāt par tikšanu valdībā. Mūsu mērķis varbūt esam darbīt pierādīt, ka mēs esam Latvijas patrioti un strādājam Latvijas labā, un visi tie pārmetumi par to, ka mēs maidām geopolitisku situāciju un gatavi kaut kādiem briesmīgiem lietām, par ko mums visu pārmetas pilnīgi muļķības. Acīm redzot, šoreiz tieši saskaņas vēlētāji visvairāk bija kautrējušies aptauju veicējiem atklāt, par ko nobalsojuši. Taču beigās saskaņas iegūtā pirmā vieta arī sanāca visai formāla, īpaši tad, ja salīdzina ar iepriekšējām vēlēšanām. Redzams, ka pirms 3 gadiem vēlot Saeimu saskaņa uzvarēja pārliecinoši un ieguva 31 vietu, bet tagad vairs tikai 24, tātad par 7 mandātiem mazāk. Un arī pašreizējo knapo pārsvaru saskaņai palīdzējuši izvilkt balsotāju Latgalē. Tā mūsu šā rīta speciāla izlaidumā secināja sociologs Ārnis Kaktiņš. Absolūti lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju vēlējās pārmaiņas, kas nozīmē, ka it kā priekšrocība vairāk varēja būt saskaņai un jaundibinātajām partijām, bet no otras puses viņi baidījās no pārmaiņām, jo šīs pārmaiņas varēja būt negluži tādas, kā viņi to vēlējās, un šīs bailes no pārmaiņām bija saistītas taisni ar Ukrainas kontekstu un iespējamo, tā teikt, Latvijas pavēršanos Krievijas virzienā. Šai ziņā no abiem dabiskajiem pretpoliem saskaņas un visu Latvijai TBLNK ieguvēja ir nacionāļi, kas saņēmuši papildus 3 vietas, līdzīgi arī vienotību, bet visvairāk veselas 8 vietas ir pieaudzējuši klāt zaļie zemnieki. Starp amatpersonām visplānāk šķiet ir klājies Solvitai Ābotiņai, kura pagājušo nakti vēl bija cerība pilna. Teicāt, ka jums ir kaut kas īpaši simbolisks kabatās šogad. Man trīs kastaņi, kas esot uz veiksmi. Ar viņiem es arī šodien visu dienu dzīvoju. Tomēr veiksme palīgā neatnāca. Ja mēs kopumā paskatāmies, kas un kāda informācija publiskajā telpā pēdējo nedēļu, mēnešu laikā ir bijusi pa Solvita Āboltiņu, tad man ir grūti iedomāties, ka tur varēja savākt plusus, tur varēja sanākt vienīgi mīnusi, un te mēs redzam arī rezultātu. Tad mēs varam konstatēt šobrīd, ka taisnība ir tiem, kuri pirms vēlēšanām teica, ka melnā kampaņa šoreiz strādās. Man šķiet, ka melnās kampaņas vairāk vai mazāk strādā vienmēr. Ja tomēr rezultāti ir kādi ir, šis būs otrais gadījums atjaunotās Latvijas vēsturē, kad iepriekšējās Saeimas priekšsēdētāji un partijas līderi paliek ārpus jaunās Saeimas. Pirms 8 gadiem tā notika ar ZZS lokomotīvi Ingrīdu Ūdri, un šis zaudējums pilnībā sagrāva Ūdras politisko karjeru. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Inkus Graudiņš, Latvijas televīzija.